tās lietu. Es vairāk uzreiz par tehniskām lietām. 15 kārtas, laika kontrola 4 minūtes plus 2 sekundes. Pirmie 30 galdiņi nāk šeit, pasaka rezultāti pārējie. Otrā galā, tur mums ir divi tiesneši, Kristiāns un Sergejs. Par neiespējamiem gājieniem, jūs jau zināt, ka noteikumi nedaudz ir mainījušies, ka pirmais neiespējams gājiens nav zaudējums, bet ir minūte. Tad, ja ir kaut kādas problēmas, paceliet roku, mēs mēģināsim pieskriet un tik galā jūsu problēmu. Vēl kaut kas? Sākam pirmo kārtu.
Ну, по сравнению с тем, когда мы первый раз играли, это заметно.